Viņš nepaiet pa zemu. Pat no šejienes augšpusē. Un vienīgi tajā augšējā, re, kur šī ir tā vieta, kur trūkst. Bet viņai šī tad... Re, kur šī daļa ir lieka. Vai, jā. Bet redzi, zem viņas praktiski ir viena maza iedaļiņa, kurā nav. Un ja tu piecelies kājās, apskaties pieņemsim. Tad redzi, ka vizuāli viņš uzreiz ir atzams tā kā iekritens uz iekšu. Jā, tieši šeit. Jā, tikai un vienīgi tajā vietā. Tu savu rekrutēji nedaudz, nedaudz tāds. Un te viņš ir. Ar te garāku nevienkā. Viņš ir tur arī. Varbūt, kur varbūt visam. Nu, vienu mazumu. Jā.